Man bija tāds, davai panāc, izaicini man, davai izkausimies tūlīt. Ka emocijas tev vienkārši aizver priekšskaru, un tu vairs nedomā ar prātu. Atved tās visas pudeles, kur ķīmijas iekšā. Tagad mēs laidīsim šito. Un tu saproti, ka tev vienkārši tūlīt indēs tevi nost. Parasti jau tie agresīvākie cilvēki ir vienkārši visvairāk traumētāki un visvājākie iekšā savā kodolā. Ja tev veselība pazūd, tas pats galvenais. Tu vairs vispār nefunkcionē dzīvē. Nu, čau, Robert! Sveiks vēlreiz! Nu, tikko uzliezām kārtīgi treniņu. Man te uzreiz jāsaka, veicīt, paldies. Es reāli daudz ko iemācījos. Un es teikšu tā, es esmu tas mūžīgais students. Es nekad neieslīgstu komforta zonā. Es mēģinu uzsūkt informāciju. Dude, daudz ko no tevis šodien iemācījos. Vēl papušoju man ārā no maniem limitiem, tā kā paldies tev par to. Bet ne par to ir stāsts. Beigsim par manīm, bet runāsim par tevīm, veicīt. Jo gal galā tur mēs iepazināmies ar to, ko tu dari savā ikdienā. Tagad mans mērķis ir dabūt ārā to mentalitāti, kas tev ir aizvedis līdz tam, ko tu dari ikdienā, ka tu vari būt čempions, kalistēniks, un tu esi pārvarējis ļoti lielas grūtības, un mans mērķis ir izvilkt to visu ārā, kas ir tā mentalitāte, kas tev ļāva uzveikt visas tās grūtības, un kas tev ļauj kļūt par to čempionu. Un tāpēc es došu vārdu tev, un es gribu tev sākt uzreiz ar to pirmo jautājumu. Sākam ar bērnību. Pastāsti situācijas, lietas, varbūt, kas tevi izveidoja par to versiju, kas tu esi tādos checkpointiņos, un tad iesim tālāk no turienes. Jā, es tev varu tikai un vienīgi piekrist. Bērnība ir tas, kas vispār sāk veidot tevi kā cilvēku, un es par to, ja godīgi, esmu sācis domāt tikai pēdējos, varbūt 2-3 gados. Pirms tam es tā baigi neaizdomājos par to, man likās, kas tur bērnība, tas jau viss ir pagājis, tā ir vēsture. Bet jebkurā gadījumā vēsture ir tas, kas veido visu tavu būtību, tavu to kodolu, pareizi. Un tā bērnība, kad es sāku uz to atskatīties, tā bērnība nav bijusi tādā ziņā grūta, ka tur ļoti trūcīga ģimene vai kaut kas nepietiek, bet es atceros sev bērnībā, cik es ļoti biju šausmīgi nepārliecināts par sevi. Es pirmkārt uzaugu pārsvarā ar māti kopā tikai, tad, protams, ka nebija tas tēva stingrums, varbūt kaut kāds nepieciešamais. Ar tēvu, tikai tur brīvdienās, tikai tur for fun. Un tā tālāk, bet nebija ikdienā tas, kas tev iedod to krampi un to raksturu, kas tev nepieciešams. Tāpēc man tāda sajūta bija, es to, protams, nevaru novelt visus to, bet man tāda sajūta bija, ka es vienmēr pārāk emocionāls biju. Tiešām pārāk emocionāls. Tāda kā lai pasaka, tā kā sievietes emocionalitāte, tāda nedaudz piemīta. Un, protams, bērnībā līdz ar to bija ļoti grūti, jo es vienmēr centos iekļauties vidē, centos iekļauties ar saviem visiem vienaudžiem kopā, kas man arī ārēji izdevās. Ārēji varēja likties, jā, viss kārtībā, šis te džeks arī kopā ar visiem močī kopā kaut ko dara. Bet vienmēr es iekšēji jūtos ļoti viegli ievainojams. Zini kā, kad tev kāds pasaka, tu tur šitā izskaties, viss man tāds bums, tas sastings, vienkārši tu pilnīgi augsta duša iziet cauri, saproti. Un tādas emocijas man vienmēr piemeklēja, ja godīgi, es nezinu, kaut kur no 13 gadu vecuma līdz kaut kādiem 16, 17, 18 gadiem, pat tādas sajūtas man piemeklēja. Un es pat atceros, kā mani vecāki veda uz sporta nometnēm, piemēram, tur uz basketbola nometni man veda. Un visi džeki tur ņemās, visiem jautri, visiem super forši, visi spēlē basi, visi trenējās. Un man ir laika tāda sajūta, ka es tur neiedaros. Es neesmu tam radīts, es jūtos neveikls, es jūtos vājš, es jūtos visu laiku viegli ievainojams. Zini tā, ka tu visu laiku sēdi un pārdzīvo tikai visu laiku tāds ļoti vājām emocijām. Un, jā, un tas man iedzina vēl vairāk tādā, nepārliecinātībā par sevi. Protams, ka es ārēji visu laiku centos tēlot, jā, ka viss kārtībā, bet iekšēji pilnīgi tur viss bija sagrūs. Manuprāt, tā arī ļoti daudz cilvēkiem ikdienā ir. Tu nekad nepateiksi, pasties, viņi it kā liekas viss normāli džekam. Un tad ir tie varianti, kad kāds vienkārši aiziet un izdara savu galu, ja? Kas jau ir pats sliktākais variants. 100%. Es tev piekrītu. Un tā ir mūsdienās tāda pazīstama problēma, kad daudzi ģimenē uzauga šķirtā ģimenē. Attiecīgi man arī situācija bija tāda pati. Es arī izaugu šķirtā ģimenē. Braucu pie tēva tikai nedēļas nogalēs, un attiecīgi nebija tas stingrais blakus, jo uzauga ap māsu, mammu, omi, opi, un tas viss ir drošība, emocionalitāte, un tu nezini, kā rīkojās disciplinēts, mērķiecīgs, spēcīgs vīrietis, un tas viss tev bija pašam jāiemācās, vai ne? Un gadiem ejot, tu sāk saprast, ok, man tas pietrūks, pie tā jāstrādā, un varbūt paturpini par to stāstu, un kurā brīdī tev bija tāds, viss pietiek, šitā emocionalitāte ir jābeidz.
Jā, tiešām, kā tu saki, trūka tas piemērs. Saprotu, ka tev nav piemērs. Jā, tu skaties, mamma tur darās, viņa strādā, viņa dara lietas, bet tev nav tas vīrišķais piemērs. Tur no mācas nekad nebūs vīrišķā enerģija. Un tu, ja to enerģiju nejūti ikdienā un neiepazīsties ar viņu, tad diezgan grūti viņu pašam atklāt tādā agrīnā vecumā. Es tev gribu iestarpināt mazliet, jo es teiktu, tas nav nekas slikts. Es esmu tik pateicīgs, ka tā situācija bija, jo mums džekiem ir arī vajadzīga tā sievišķā daļa. Un kā mēs arī ārpus kamerām runājam, ka mums ir īstenībā ļoti laba skilla, kā mēs varam ļaut justies drošām sievietēm. Mēs nekad neuzsprāgstam, mēs esam kontrolē, mēs viņus saprotam, mēs protam ļoti labi iekāpt viņas kurpēs, viņas sajūtās. Tu zini, kā sieviete darbojās, un attiecīgi tu vari arī ikdienā ar cilvēkiem daudz labāk komunicēt un saprast viņus, un tev ir tā emocionālā kontrola, vai ne? Un tad tā otrā daļa, tā agresīvā daļa, to mēs varam iemācīties. Nav tik traki, ja tu sāc sev disciplinēt, likt iekšā grūtus paradumus, strukturizēt savu ikdienu, tad tu to vari mierīgi iemācīties. Un es esmu mūžam pateicīgs, kad es uzaugu šķirtā ģimenē. Kāpēc? Tāpēc, kad arī bija tas moments, kad man mīlestība bija gan no tēva, gan no mammas. Es esmu pamanījis to, ka, zini, ikdienā jau ģimenes ir vienkārši savā skrējienā, un ikdienā viens ar otru dzīvo kopā, un, zini, bērni, lai viņi tur spēlējās, un tā īsti neviens nepievērš uzmanību viņiem, viņi tur paši savā nodabā. Bet tā, ja tu, piemēram, nedēļu nodzīvo pie mammas, tad nedēļu pie tēva, tad ir tā, no viena, no otra, un tad forši tu vismaz saņem to mīlestību no viņiem. Tikai varbūt, jā, ikdienā pietrūkst tā deksma un tā disciplīna, bet pasties, beigās, tas viss ir izveidojies, vai ne? Jā. Kolosāli. Un, jā, tiešām tur dzīvojot ar māte vairāk kopā, tad vismaz tas labais, ko tu iegūst, ir tas plašais emocionālais spektrs, kas tev piemīt. Kā tu saki, ja, vieglāk saprasties ar cilvēkiem, vieglāk izprast to otru pusi. Es esmu pamanījis to, ka tiešām ir daudzi tīpaši džeki, kuriem tā emocionālā plāksne ir ļoti šaura. Viņam tā kā apmēram tāds slēdzis izslēgts vai ieslēgts, un viss viņam nav tā kā pa vidu, viņš neiedziļinās dziļāk tajā. Ja tīpaši tad arī ir grūtāk izprast otru pusīti, izprast sievieti un tā tālāk. Tas tādā ziņā ir tiešām bonus, ko tu saki, ka tas ir nācis līdzi. Tikai, protams, ir bijušas grūtības, kur izveidot tālāk to vīrišķo, to spēcīgo, to disciplīnas plāksni. Un man principā tas sāka nākt lēnām kaut kādu 15, 16 gadu vecumā, kad es sapratu to, ka es neesmu īsti nevienā sportā iekšā. Es jūtos neveikls un es jūtu, ka tas ir mans tas triggers. Tas ir mans tas triggers, jo es, protams, varēju tur runāt, justies ērti, jā, man tur tā plaša emocionāla plāksne, bet, ka tu neesi spēcīgs savā fiziskajā garā, es jūtu, ka es dēļ tā iemesla esmu ļoti nepārliecināts par sevi. Un tad bija tāds moments, kad man viens tuvs draugs sāka iet uz boksu, un man uzreiz arī bija tāds, izklausās interesanti, jo man vienmēr ir bijis bail, kad man kāds iedos pa tāfeli vai kaut ko tādu. Zini, ka tu gribi tā kā atbildēt, bet tu nezini kā, jo tu neesi trenējies boksā un tev nav, teiksim, tāda kaušanās pieredze. Ja? Un tas man bija kā tāds challenge, tāds, domāju, labi, aiziešu uz boksu. Sāku iet boksā, un tā, ja godīgi, es pats priekš sevi biju pārsteigts, ka man ļoti iepatikās. Man arī treneris paslavēja, viņš jau man teica, labi, pēc kaut kādiem pirmajiem 3-4 mēnešiem teica, ja tu gribi, mēs varam gatavoties uz sacensībām, kur tur pēc vēl 4 mēnešiem būs sacensības, varam piedalīties. Un man uzreiz bija tāda deksme, kā es sāku justies pārliecināts par sevi. Jo man bija tā, ka šo sajūtu droši vien zina daudz, kas arī patrenējušies cīņas sportā, kad tu aizēji uz 2, 3, 4, 5, 6 treniņiem, un tu jau jūties plus 50% jau savā pārliecinātībā. Jo tomēr tu treniņā tur esi pasparingojas, izkāvies drusciņi sparingā, ja, pasits to maisu, tev ir kaut kāda tehnika nedaudz jau, ja, minimāli. Tu jau jūties daudz labāk. Un jo tu vairāk to dari, jo tu vairāk jūti to, ka tu vari sevi pasargāt, par sevi pastāvēt. Protams, ka sākumā tas gāja arī nedaudz sliktā plāksnē, jo es jau arī kļuvu, kā tāds, teiksim tā, tikko no ļoti, ļoti vājas un neaizsargāts personības, es pēkšņi kļuvu par tādu, es teikšu, rupju, par gaili riktīgāko, ja. Man bija tāds, davai panāc, izaicini man, davai izkausimies tūlīt. Zini, tad tusiņi visi, alkohols vēl pa starpai, viss tas jauniešu trakums, kā, kad tie 17, 18, 19 gadi. Un tas atkal aizgāja uz otru plāksni, tas aizgāja atkal tieši tā, kad es jūtos visu laiku ļoti neaizsargāts, un tagad beidzot man ir iespēja, es tagad jūtos super pārliecināts, super alfa male ķipa, ja.
ķīpā alfa mēle, kas īstenībā, es tagad saprotu, ka tas bija, pusī, šit vienkārši. Tiešām. Un tu tā kā, jā, centies tur izrādīties, centies tur, jā, vai tur iziet uz konfliktiem un tā tālāk. Un tad redzi, un tad beigās, ka tev ir gan tā viena puse attīstīta, gan tagad otra puse ļoti attīstīta, tad jau vecumam nākot, tu sāc tā kā mēģināt iegūt beidzot to līdzsvaru, ka tev beidzot ir abas puses, tad tu mēģini, lai viņas ir vienādā līdzsvarā. Un tad jā, principā trenējos tajā boksā, paralēli arī sāku svaru zāli staigāt, jo, protams, no boksas bija ļoti viegls, tievs, zin kā, tievas rociņas, viss tāds, zin kā, gribējās tomēr līdzināties saviem draugiem, visiem, kas man apkārt bija, kas bija uztrenējušies un daudz smagāki par mani. Tas domāju, labi, vai kaut kādu masu arī pielikt klāt, tad sāku trenēties arī sporta zālē paralēli. To visus diezgan ilgi, līdz kaut kādiem 25, 6 gadiem apmēram kopā maucu abas divas. Un paralēli, protams, strādāju pie sava mentālā, jo sāku saprast arī to, ka, jo īstenībā tas bija arī tāds faktors, ka jo ilgāk trenējos boksā, un jo kļūtu kā pārliecinātāks, jo es sāku kļūt arī mierīgāks. Es sāku tā kā nosvērties savā garā to, ka man vairs nav nevienam jāizrādās, man vairs nav nevienam jāparāda, ka es tur esmu, spēcīgāks vai es tur varu tevi uzveikt kaut kādā veidā, ja. Un tā ir liela problēma mūsdienās, jā, ka džeki tā kā mēģina to respektu izsist no otra. Tas ir kaut kāds tas mentalitātes, kas nāk vispār no kuriem 90. gadiem, ka tā mēs tikai to respektu dabodam, un es ritīgi sarazināju, un mums tas stāsts ir principā diezgan identisks līdz šim brīdim, kad es tieši tāpat arī tā kā sāku trenēties boksā, sāku kačāties, un tad aiz tā, ka es nebiju pārliecināts, tad es to pārliecinātību dabūju, un tad jau viss aizgāja otrādākā plānā, kad es jau mēģinu to respektu vēl izsist no citiem, un visi aiziet diezgan agresīvi, kas ir tā salauztā maskulīna daļa, pie kā arī pēc tam ir jāstrādā. Un to es arī visiem uzreiz pateikšu, tā kā ja jūs esat tādi over-agresīvi, tad tu esi disbalansā savā maskulīna enerģijā, un tev pie tā ir jāstrādā, lai attiecīgi, kā Roberts teica, lai tu to visu smuki izbalansē, un lai tu tiešām tā kā esi vairāk divine masculine, kur tu esi apdomīgāks un tu to respektu dabū ārā no saviem paradumiem, no saviem mērķiem, no tās vīzijas, un tu pēc tā dzenies, vai ne? Tieši tā, jā. Un, ja godīgi, es vēl joprojām ļoti strādāju ar to, jo, ja man agrāk bija ļoti tā problēma, kas jutos ļoti neaizsargāts, tad man parādījās tā mana puse, kas man spēja aizsargāt un manu to ego pasargāt, lai es neciešu vairs tā, kā es cietu bērnībā, kad es jutos ļoti. Tā, ka tiešām es varu godīgi pateikt, ka es vienkārši esmu raudājis, esmu pārdzīvojis, esmu stūrī sēdējis un pārdzīvojis par to, kāpēc es esmu tāds. Ja? Kāpēc es esmu tik nepārliecināts par sevi, kāpēc visiem viss padodās, visiem jautri, kāpēc man ir tik slikti tā kā iekšēji, emocionāli. Un tad, tad tev parādās tā spēcīgā puse, kas aizsargā to tavu vājo, to tavu ievainoto iekšējo bērnu. Un būtībā un tad aizgāju uz to otru plāksni, kad tu jau sāc, tā kā tu teici, ja, izrādīt to zāru, visu laiku sev pasargāt. Un tagad man vēl joprojām ir tā, ka ik pa laikam es cīnos ar savu kaut kādu agresivitāti, kur izlien ārā citreiz pie kaut kādām problēmām vai kaut kādos strīdos, piemēram, kaut vai ģimenē, ja, piemēram, vai kaut kādās vienkāršās situācijās, vai arī kaut kādās stresa situācijās, kaut vai braucot pa ceļu ar mašīnu. Ja. Citreiz arī es jūtu to, ka man šausmīgi viegli ir notrigerot. Un es jūtu, ka tas tomēr nāk no tās bērnības. Ja tu centies jau laicīgi pasargāt to savu iekšējo, to ievainoto bērnu. Tāpēc tas mehānisms strādā tā, ka pirmā izlec tā tava agresija uzreiz ārā. Viņa izlec ārā, jau nostājas visam priekšā, lai to tavu iekšējo, to vājo, to bērnu, lai viņam netiek klāt neviens, saprot? Un tas mehānisms ir vienkārši tik automātisks, kad viņš ir ļoti, ļoti jāapzinās. Un tikai tad tu vari viņu lēnām tā kā sākt strādāt. Un es varu godīgi pateikt, es vēl joprojām ļoti cīnos ar to. Man tas izdodās jau labāk, kaut vai kripatiņi labāk, bet tomēr labāk. Es jūtu, ka ir labāk. Un tā arī es vēl tagad cīnos ar to. Es tev rītīgi sarezonēju, jo man bija tieši tas pats. Un arī vēl joprojām ir tie triggeri, un es domāju, ka tie triggeri mums turpinās būt, līdz kamēr mēs viņus neatrisināsim, vai ne? Un viena no tādām spēcīgākajām tehnikām, ko es daru, jo es arī apzinos, ka es nāku no tās salauztās vietas, un arī man nāk ārā tā agresija, un kā tu saki, tas bērns ir bijis aizskarts, un pirmais, kas ir, tev gribās reiz likt pretī un ar fizisko, un ar to agresivitāti, un ar to enerģiju, bet attiecīgi es sāku varīgi studēt padziļinātāk spirituality un tā tālāk, ka pirmais, kas ir, mēs nedrīkstam reaģēt. Mums ir jāiepauzē. Nāk tās sajūtas, bet mēs viņus norijam,
un tad mēs viņam pasakamies, un palaižās vaļā. Protams, ir grūti, bet es tāpat kā bicīti. More reps you do, easier it gets. Un tā tu vari to savu agresivitāti noslāpēt, jo kā es kādreiz risināju problēmas. Man kāds kaut ko paprasa, pizdī. Tāpat, piestāja vecrīgā, tu kā pārā no taksometra, kāds prasa iedos cīgu, kādu cīgu, bēns uzreiz pa puru. Jā, tu uzreiz atbildi ar agresiju pretīm. Jā. Bet tas viss ir jāmet malā un jāsāk risināt tās lietas, jo tu saki, tas bērns kaut kur ir aizskarts un ir jāiet atpakaļ tajos stāstos ar to pieaugušo prātu un viņus jāpalaiž vaļā un jāsaprot, tajā laikā tas tev palīdzēja, bet tagad ar šo prātu tu nevari risināt tās problēmas. Jālaiž ir vaļā un jārisina tās problēmas kā īsts vīrietis. Un īsts vīrietis nevar būt tādi, kādi tev ir apkārt, bet tiešām tas īsts vīrietis, kurš tu vari būt nākotnē. Un mēs katrs esam citādāks. Un mēs vienmēr varam dzīties pēc tā un meklēt tos variantus, kā sev konstanti uzlabot, vai ne? Es tev gribēju piekomentēt, tu labi pateici par to, ka vajag paņemt to pauzi, bišķiņ, tad, kad notiek kaut kāds emocionālais moments vai kaut kāds, ka tu jūti, ka tu esi iztrigerots tajā momentā, ja? Ka tev kāds kaut ko vai nu pasaka, vai kaut kāds konflikts rodās, un tu jūti, ka tev iekšā, vismaz man personīgi iekšā ir uzreiz tā sevi, viss deg tā iekšā un galvā deg. Bet kas notiek, tad, kad mēs esam emocionāli? Tu pats zini, emocijās var tādas mēslas sastrādāt un tādas lietas pateikt, kuras tu nekad neteiktu normālā stāvoklī. Tāpēc, ka emocijas tev vienkārši aizver priekšskaru, un tu vairs nedomā ar prātu, tu domā tikai ar emocijām. Tā arī tā lielākā problēma, tāpēc tiešām vislabākā metode, to es arī cenšos piekot. Tad, ja kaut kāds konflikts rodās, un tu jūti, tu esi aizdedzies, tad vienkārši vajag kaut vai nevis ignorēt otru, bet otram mēģināt ar respektu pateikt, vienkārši tu izpūti elpu, klausies, es jūtu, es esmu tā aizsvīlēs, man vajag reāli, iedod 5 minūtes, tu kaut vai izej ārā, vienkārši izej no telpas ārā, no dzīvokļa ārā, no mājas ārā, jebkādā situācijā. Tu bišķiņ pastaigā, tu nomierinies, visu tu pēc tam domā vispār, kurienes tādas emocijas vispār parādījās. Tu kaut vai pāris minūtes paņem pauzi. Bet, ja tu uzreiz reaģē tajā momentā un sāc atbildēt, tad ir viss, tad tas konflikts aiziet trakāk un trakāk un trakāk. Tad arī beigās ir tas moments, kad tu domā, no mušas tika uzpūst zilonis, tāpēc, ka tu vienkārši neapstājies, nepadomāji un uzreiz reaģēji. Tu izrādīji principā savu vājumu. Tev kāds iztrigero un tu esi tik vājš, ka tu nespēji nobremzēt. Tu uzreiz atbildi viņam pretīm. Viņš jau principā grib, lai tu atbildi pretīm. Jebkas, tas varbūt, nezinu, tev partneris attiecībās vai nezinu, jebkurš garām gājējis uz ielas kaut vai. Un arī cilvēki ļoti bieži arī to dara vienkārši, lai nozagt no otra cilvēka mazliet enerģiju, jo ir jau forši brīžam sajusties tam gailim, vai ne, bet beigās mēs tāpat nožēlojam to, ja mēs īpaši kaut ko stulbu pasakam. Tā ir. Man arī, man šad tad gadās tādi gadījumi, uz ielas kaut kur braucot vai kā, tu kāds piegriež priekšā tev uzreiz tev segotā. Tu ko? Tu kas tu traks esi? Vai tu uzreiz viņam priekšā tu tur, nezinu, izlamājies kaut ko vēl, tā situācija beidzas, tu tur jūties kā vinnētājs, pēc tam tu brauc, un tikai brauc un aizdomājies, bet ko es tikko darīju? Kāds es idiots esmu? Kāpēc? Ko es kādam centos pierādīt? Sev kaut ko es pierādīju, viņam es kaut ko pierādīju, kādam apkārt, kāds skatījās, saprot, tāpēc tam, ja sāc analizēt tās situācijas, tu saprot to, ka tas pilnīgi liek ir. Tad, ja tu esi tiešām, spēcīgs un nosvērts cilvēks, tu vienkārši kāds pierāda priekšā tāds, vienkārši tu pasmējies. Brauc tālāk un viss kārtībā. Tas jau parāda to, cik tu spēcīgs īstenībā esi. Nevis tas, cik tu tur super agresīvi reaģē. Parasti jau tie agresīvākie cilvēki ir vienkārši visvairāk traumētākie un visvājākie iekšā savā kodolā. Un kolosāli, Vecīt, tagad arī runājot par to stāstu, izskatās, ka tu esi paņēmis tās grūtības, visus tos triggerus un kaut ko no tā izveidojis, vai ne? Jo pasties, lai vai tās grūtības tajā bērnībā bija, tu viņus esi pagriezis uz labo pusi un tu esi ielicis to visu enerģiju, lai sev uzbūvētu. Viņas ir fiziski, mentāli, emocionāli, vai ne? Un varbūt tu vari padalīties vēl varbūt ar kaut kādiem tādiem grūtiem brīžiem, kur mainīja tev visu to mentalitāti un kā tu skaties uz dzīvi tagad. Jā, vēl dažādi momenti ir bijuši dzīvē. Man laikam vēl viens tāds moments ir bijis, kad arī tāds finansiālais aspekts. Man bija grūtības dzīvē, kad es baigi cīnījos, baigi tur biznesus visādas taisīju un veidoju. Un bija labi iekrājis naudu arī. Un tad man bija viens moments, kur man nācās ļoti ātri pazaudēt visu savu iekrāto naudu.
Un tajā momentā es arī jūtu patiesībā, cik es esmu vājš. Tāpēc, ka te, kad tas moments notika, es reāli pārdzīvoju. Un es neteikšu, ka es kādreiz esmu bijis depresijā. Man, ja godīgi, tā depresija tāda ļoti virspusēja. Bet visu laiku tādas negatīvās domas man katru dienu piemeklēja. Un tas bija gandrīz gadu no vietas. Iedomājies, vienkārši gadu no vietas. Tu kā no rīta pamosties, pirmā doma, bļāns, tiešām tas notika, tiešām ar man atgadījās tik slikta lieta. Zinu, un visu laiku tā dzīvo gadu nonstopā. Un tad neko, tad es sāku saprast, ka man kaut kas ir jāmaina, sāku lasīt grāmatas. Un tiklīdz es sāku lasīt grāmatas par šādām te, meditatīvām tēmām, tad man uzreiz pamainījās domāšana. Man vienkārši es to visu palaidu vaļā. Es sapratu, nauda nav tik svarīga, viss ir kārtībā, tāpat viņa nāks, viņa ies, visu laiku būs visādi momenti, būs ups and downs, ka nekas neiet visu laiku augšā. Ir jārēķinās ar to, ka kādreiz kaut kāds breaking points ir, vai nu kaut kas iestagnē, vai pakrīt lejā. Ir jāpieņem vienkārši tas, jo tu nevari visu laiku cīnīties pret to dzīvi. Tev vienkārši jāļaujās tai dzīvei. Protams, tev ir jābūt spēcīgam saturam un kodolam, ja? Bet tu nevari tā kā cīnīties pret to likteni, pret lietām, kuras tu nevari ietekmēt. Tev nav jēga iespringt. Saprot, ja ar tevi kaut kas ir noticis, ja, tad viss tev ar prātu vajag to pieņemt vienkārši, ka tā notika. Nevis tā kā visu laiku tās domas liekas šaudās pa galvu. Ak, Dievs, kāpēc tā notika? Kāda jēga par to domāt? Vienkārši dzīvo tālāk, rīkojies, attīsties, maini to situāciju, dari kaut ko. Nav jēga vienkārši domāt par šīm negatīvajām domām. Un meklēt veidus, kā to iekšējo dialogu uzlikt uz izaugsmi, nevis uz kāpēc tas notika ar manīm, Dievs, man dzīve grūta, akal iekrīt upurītī, bet nē, kā no tejienes izkāpt ārā, kā es varu paņemt to kā labu lietu, kas man kaut ko iemāca un dod kaut ko vairāk iekšā. Un es dzirdu vienkārši, tas ir ritīgi kolosāli, jo principā visums mums sāk dot visiem daudz maz vienādas mācības, lai mēs saprotam to, ka finanses, viņš ir vienkārši instruments. Tev nav jākļūst emocionālam dēļ viņām, ka tev viņi nav. Tu nevari piesiet savu vērtību, savu bankas kontu, savu maku pie savas vērtības, vai ne? Jo attiecīgi, ja tev kaut kādā brīdī ir mazāk naudas, attiecīgi nozīmē, ka tu arī kļūst emocionālāks. Un tad, ja tu kļūst emocionālāks, tu neko negribi darīt. Ir slinkums, tev liekas dzīve ir grūta un smaga, bet nē, visums sāk mācīt tādas lietas. Jā, finanses ir kolosāls, lai tu uzlabotu tavu dzīves kvalitāti, tikai izmanto viņu kā instrumentu, nepiesien emocijas un cīnies un bliez uz augšu, vai ne? Jā. Jo jāsaprot to, ka nav jēga pārdzīvot par kaut kādām lietām. Man tagad, jo godīgi, ir tik viegli dzīvot, lai vai kas notiek, es vispār nepārdzīvoju. Es saprotu, ka Robina Šarmas grāmatā bija tāds teiciens interesants, kad kāda jēga tev ir pārdzīvot par lietām, ja, piemēram, ar tevi ir noticis, nelaimes gadījums. Ok, tas nelaimes gadījums notika. Vai tu vari mainīt to situāciju? Jā, tu vari mainīt, tu vari kaut ko darīt lietas labā. Tad kāda jēga tev par to pārdzīvot, ja tu vari to mainīt un kaut ko darīt, ja? Piemēram, tu esi, pazaudējis naudu, ja? Kāda jēga tev par to pārdzīvot? Tu vienkārši dari tālāk. Turpini iet uz priekšu, tu vari kaut ko mainīt, viss labi. Bet, ja ar tevi kaut kas tāds noticis, ka tu to nevari mainīt, tieši tas pats, kāda jēga tev par to pārdzīvot, ja tu to nevari mainīt. Ja ar tevi tiešām, varbūt kaut kādi dzīves apstākļi arī, kurus tu vairs nevari atgriezt atpakaļ. Varbūt ar tevi kaut kas ir notikt dzīvē, ko tu vairs nevari izmainīt. Kaut kas, kam nav atpakaļ gājiens vairs, ja? Tad arī tev par to nav jēga pārdzīvot. Kāda jēga pārdzīvot par to, ko tu nevari mainīt, saproti? Un viss, Un tu no šīs punkta noteikti vari vislabāk arī pateikt, jo tu esi noteikti sastapies ar tādām diezgan lielām traģēdijām, kur ļoti daudz cilvēku noteikti aizietu pavisam citā virzienā, bet izskatās kaut kādā veidā tu esi izgājis cauri kā uzvarētājs. Un varbūt tu vari pastāstīt, kā vispār tu nonāci līdz tai pirmajai lielai traģēdijai un kas ar tev notikās? Un varbūt pastāst arī tās sajūtas, kā tu jūties tajā brīdī. Jā, tas tāds interesants moments bija dzīvē. Tas bija 19. gadā. Tad es jūtos kā savā, tādā dzīves pīķī. Man viss notiek, viss ir labi, es esmu labā formā, viss kārtībā ar finansēm, viss ir smuka, viss ir sakārtots dzīvē. Un tad pēkšņi tev tāds klauvējiens pie durvīm pēkšņi, tad tā pamosties. Un man konstatēja ļaundabīga audzēja, 2. stadijā jau, kas it kā nav super slikti, bet nav arī super labi. Un tajā momentā man viss zem kājām saļodzījās. Es sapratu to, ka es nemaz tik ļoti nekontrolēju savu dzīvi, jo tev var notikt pilnīgi jebkas. Tev tāds sevi, ka tu visu kontrolē, bet tā nav. Liktenis var atnākt, tev piekalvēt, tuk, pamosties. Tagad mēs darīsim savādāk bišķiņ. Un sākumā, ja godīgi, es pat nevarēju saprast, kā uz to reaģēt. Man bija tāds interesants emocijas.
Es sākumā visu laiku domāju, kāpēc ar mani? Es domāju, kāds sakars? Es neatceros, cik man bija, 25, jā, nu kaut kā 25 gadi man bija tajā brīdī. Es domāju, kāpēc ar mani tas notiek? Kādā sakarā? Es pat nevienu nepazīstu, ar ko tas būtu noticis. Es domāju, vispār tik jauniem cilvēkiem kaut kas tāds var notikt. Zinu, tāds tā kā šoks, nespēju pieņemt to situāciju. Vienkārši nedēļas ar tādām domām dzīvoju. Pēc tam man tie ārsti pateica, ka man ir jātaisa tur 2 operācijas, ķīmijterapija vēl, kas man vispār bija šoks. Es domāju, ka Dievs, ķīmija, tur mati krīt ārā, viss tur uzdecis krīt ārā, bārdi krīt ārā. Es domāju, nu kosmos pilnīgākais. Bet tad es kaut kā nomierinājos, jo man jau bija, kā jūs to stāstīja, izveidota tā disciplīna. Man jau bija daudz maz nosvērts, tas emocionālais bija spēcīgs, tas spēks arī bija, fiziskais un emocionālais jau viss bija līdzsvarā. Un es tā nomierinājos vienā brīdī, es sapratu, ok, šī ir tā situācija, kurā es neko nevaru darīt. Neko ekstra, es nevaru izmainīt šo situāciju. Tas audzējs tur ir, tā situācija ir notikusi, un es nevaru tagad pretoties tam notikumam. Vienkārši ir jāļaujās tam, tas tā notiek un viss. Un tajā brīdī es beidzu tā kā par to pārdzīvot. Un es vienkārši turpināju darīt lietas labā, to, ko es vienmēr esmu darījis. Un bija tā, kad es uzsāku to ārstēšanās procesu, man tur tās operācijas pirmās sāka taisīt. Pēc operācijām es ļoti ātri atveseļojos, jo es mega veselīgi ēdu, ļoti daudz ūdeni dzēru, visu laiku biju kustībā. Es nezinu, pēc operācijas tur 4 dienas pagulēju, jau maucu ārā, pastaigāties, gāju pa mežu staigāt. Tad vēl bišķiņ labāk atveseļojos, gāju atpakaļ sporta zāli, kaut vai tur uz 50-40% strādāt, bet turpināt kustēties. Tad pēc tam jau pienācis laiks, kad ir tās ķīmijterapijas, un tas jau tas pats trakākais laiks. Tās operācijas nav nekas vispār, tas ir pupa mizes. Tagad tās ķīmijterapijas pienāca, un zini, kas laikam bija trakākā sajūta, ka tu visu mūžu esi tik veselīgi dzīvojis, un tagad tev atved tās visas pudeles, kur ķīmijas iekšā. Un tagad mēs laidīsim šito. Un tu saproti, ka tev vienkārši tūlīt indēs tevi nost, saproti. Jo tā jau ir tā ideja, ka tevi noindē, tevi indē visas šūnas nost gandrīz vai organismā. Līdz ar to viņi arī noindē tās vēža šūnas. Bet es saprotu to, ka tas ir pilnīgā precitā ar tevi, ka tu dzīvo tik veselīgi un mēģini pašu labāko likt sevi, tagad tev pēkšņi ķīmija ir jāvada ķermeni iekšā. Tas arī bija tāds nākamais moments, kas bija jāpieņem. Un arī atkal tieši tas pats, es tur neko nevaru mainīt, man ir jāļaujās, tas ir vienkārši jādara. Es nevaru slēgt domāt, ka Dievs, kāpēc? Kāda jēga par to domāt? Viss, tu vienkārši ļaujies un tu dari lietas labā. Atkal, veselīgs uzturs, daudz ūdens, kustība un viss. Un es biju super happy, ja godīgi. Man tās ķīmijterapijas notika. Es galvenais turpināju saglabāt to savu ikdienas rutīnu. Zini, kā man ģimene piedāvāja, davai mēs tev tur aizvedīsim uz slimnīcu, davai tur to palīdz. Es pats braukšu. Man pie kājas, es pats ar mašīnu braucu uz turieni, pats braucu uz mājām atpakaļ. Tur principā tā, ka taisa ķīmijas, tev ir jāguļ slimnīcā. Nedēļu guli slimnīcā, visu laiku tad tev palaiž uz mājām atkal. Tad tu bišķiņ pa mājām 3-4 dienas un atkal tev vad. Bet es sarunāju ar māsiņām, es viņām teicu, davai, es jūtos labi, man viss kārtībā. Davai, es katru dienu braucu mājās pats un katru dienu braucu atpakaļ pie jums, jo es negribu vienkārši tur uzturēties. Es sapratu to, ka man ir jābūt ārā. Es gribu būt ārā, es gribu iet staigāt, es gribu visu darīt, lai es mazāk arī domātu par visām tām lietām. Jā, jo tas environments, kur tu esi, viņš tev var konstanti iegriezt tās domas atkal, vai ne? Un tur jau nekas labs nenotiek, tu redzi tās baltās sienas, tur cilvēks slim apkārt, tas tev tā kā konstanti baro tās negatīvās domas, un tad forši tu izmantoji to, ka jā, es varu iet laukā, turpināt darīt tās lietas, kas tev liek justies labi, vai ne? Un tas parādīja to kontroli, un disciplīnu, ka tu darīsi visu, lai tu izvilktu savu no turienes ārā. Jā, tieši tā. Un tad bija tas moments, kad man tā ārstēšanās tur uzsākās. Es atceros sākumā, tur, zin kā cilvēki tur pārdzīvo, un tur draugi jautā, un čomi, un viss tur kā tev iet, kas. Zin kā, es visiem pēc tam pateicu, davai, es neesmu nekāds upuris. Lūdzu, tā kā neatiecieties kaut kā savādāk pret mani. Es saku, es jūtos labi, davai. Neuzdodat man kaut kādas tur liekas jautājumas, es pats tur pastāstīšu, kaut kādas lietas, ja, bet, es negribēju, lai mani žēlo. Jo tik līdz mani sāk žēlot, es sāku saprast, ka ar mani kaut kas nav kārtībā, saprot? Un ja tā kā citi tev mēģina pateikt, ka ar tev kaut kas nav kārtībā, tas jau tev tikai par sliktu nāk.
come on. Nu, es vienkārši tā, es saku, come on, ar manīm viss ir labi, davai, ejam ārā. Zini, es vēl ar čomiem tāpat gājām ārā, kaut ko darījām. Mēs ar manu tur bērnības labāko čomu vēl tajā periodā, kamēr bija tās ķīmijterapijas, izdomājām vispār nopirkt projekta laivu. Mēs izdomājām nopirkt motoru laivu, uzlikt jaudīgu motoru. Mēs vienkārši pa vakariem braucām uz garāžu, likām virsū lielo motoru tādai mazai 3-metrīgai laivai. Zini, tur ķūnējām, viņu braucām tur pa ezeru. Vienkārši visu laiku fun, visu laiku kaut ko dari, kusties, tāpat laikā sports visu laiku paralēli fonā. Tas pats arī darba vietā, iepriekšējā darba vietā, kur es strādāju, es arī sarunāju ar bosu, es teicu, klausies, es saprotu, jā, man tur slimības lapa un tā tālāk, un it kā, tā kā var nenākt uz darbu, es teicu, bet davai, varam darīt tā, ka es nāku uz to darbu, davai, šāds, labi, davai, kā tu jūties, ja tu jūties, ka tu vari, davai, nāc, jā. Jo es arī sapratu, ja es turpināšu darīt to ikdienas rutīnu, es mazāk aizdomāšos par visām problēmām, un es vienkārši maucu cauri, protams, ka nebija viegli. Zini, kā tu no rīta pamodies, jau tev slikti ir, ja? Tad tev, tā pa dienu drusciņi labāk, un kā nāk vakars, tev atkal slikta dūša, to sajūtu varētu norakstot tā, ka tev būtu riktīgi spēcīgas pohas tādas, tev noteikti tādas agrāk ir bijušas senos laikos, vai ne? Un tu zini, kāds ir neiedomājies, un ka tev katra diena, tu zini, ka tu pamodīsies, un tev brutāla poha, un slikti, zini, grūti saņemties, grūti piecelties. Bet tagad, kad tu piecelies, sāc kaut ko darīt, tu mazāk par to domā, asinsriti sāk riņķot, un tu vienkārši jūties labāk. Kolosāli. Un, ja es tev prasu, pēc visu šitā grūtā posma, kāda dzīve bija pēc tam? Tu jūties, ka tu esi uzveicis to, kāds tev bija tāds skats uz to dzīvi? Jā. Un kas notikās varbūt pēc tam? Man, ja godīgi likās, ka nekas dzīvē vairs man nevar ietekmēt nekādā veidā, ja tā godīgi. Jo es biju pats priecīgs par sevi un pārsteigts, jo es nekad nebūtu domājis, ka es tam varētu iziet cauri, jo pirms tam es vispār neapzinājos, cik esmu emocionāli spēcīgs. Pirms tam es vēl joprojām domāju, kad es īsti neesmu, tur varbūt, man likās, jā, esmu uzbūvējis to kaut kādu ārējo čaulu, un mani ķipe nekas nevar ietekmēt, bet man nebija tāda super pārliecība. Es nezināju, vai es varētu iziet kaut kam tādam cauri. Tad, kad tas notika, un es tam izgāju visam cauri, es sapratu to, ka, wow, es domāju, kā es tam tik viegli tiku cauri. Zini, es beigās biju bišķiņ šokā. Es jutos tāds nedaudz brīnumbērns, ja godīgi. Jo man likās, zini, kā arī māsiņas slimnīcā vienmēr viņas vispār, kā to nav slikti, vai kaut kā tur par mašīnu brauc. Zini, jo visi vienmēr guļ, tur pusmiruši nevar pakustēties. Es saku, nē, es pat nedomāju par to. Nē, davai, pačkājot man iekšā, viss ķīmijas, es laižos prom, visi. Zini, brauc mājās, jā, ir tāds bišķiņ, tāds kosmos, zini, bet, anyways. Un es biju super priecīgs, ka es tam izgāju cauri, bez jebkādas, saprot, iedomājies, man visu laiku tās ķīmijas, operācijas, viss tur notiek, un man reiz depresija nebija, nekādas sliktas, vispār nekas. Tā kā es biju ļoti pārsteigts par sevi, sapratu, ko nozīmē tas, ka tu esi, uzbūvējis sev to līdzsvaru sevi iekšā, to emocionālo spēcīgumu un to fizisko spēku, un to visu es apvienojos un iemācījies izbalansēt. Es sapratu, ka tas ir vienkārši, tas ir superpower, saprot? Reāli, kad tu to esi uztaisījis visu, tev nekas vairs nevar ietekmēt dzīvē. Un es domāju, zin kā, un tā ir pat trakākā lieta, jo, zin kā, ja tu zaudē finanses, ok, bet tu esi dzīvs. Come on, ja tu zaudē visu dzīvē, tur, nezinu, paņem sakravā mans, nezinu, kaut kādas pēdējās kapeikas paņem aizbrauc, nezinu, uz Filipīnām vai Balī, kaut kur dzīvo džungļos, nezinu, aiziet pie vietējā, strādā. Apmēram, ja no sērijas. Bet ja tev veselība pazūd, come on, tas pats galvenais, tu vairs vispār nefunkcionē dzīvē. Un tas pats trakākais, ka cilvēki to vispār nenovērtē. Viņi skrien pēc viss tā, ko tu tiešām var dabūt un strādājot, bet to, ko tu veselību tu var pazaudēt un viņi var arī nedabūt atpakaļ. Un tad ir tas moments, jā, kad visi cilvēki skrien pēc tās kaut kāda naudas, pēc kaut kāda mērķa, un tad pēc tam atlikušo dzīves daļu mēģina saglābt to veselību, ko viņi ir pazaudējuši. Tieši tā, jā. Tāpēc arī tas ir tas trakākais, jo tu saproti, ka tā veselības situācija, kad ar tiem notiek, tas ir tas moments, kur tu vispār nekontrolē. Tur nav kontrola, tu nevari aizzīt prom to slimību tā pats vienkārši. Tad tas nav iespējams. Tu vari tikai dzīvot pēc labākajiem principiem, saglabāt pozitīvu mindsetu, tas arī viss. Tu nevari vienkārši. Tāpēc tā ir tā situācija, kur tu nevari mainīt. Tāpēc tev ir jāiemācās būt tik stipram, ka tajās situācijās, kuras tu neko nevari izdarīt, to viņas vienkārši ir jāpieņem un jādzīvo pozitīvā mindsetā. Tas arī ir tas pats galvenais man.
un, teiksim tā, tev nenolaidās rokas, bļāviens, visu mūžu es biju super veselīgs, tad, pofīgi, tagad pēc visu šitā nav jēgas nemaz būt tur baigi veselīgai. Jā, zin kā godīgi sakot, kaut kādu nelielu brīdi bija tāds bišķiņ, nu, es neteikšu, ka tāds disrespekts pret ķermeni, bet, nē, īstenībā pagaidi, es jaucu, tas bija drusciņi vēlāk, pat man bija tā, ka pēc visiem tiem notikumiem, uzreiz pirmais, kas bija, es gribēju būt atpakaļ šeipā, es gribēju atkal būt spēcīgs, un, zin kā, es sāku atkal fully grindot vienkārši zālē, boksā, visu, vienkārši visu labāko sevī liku iekšā, labākais uzturs, viss tā kā, nu, fully motivated, zin kā, tagad es pazaudēju savu šeipu, tev tā kā tāds restarts, davai atkal visu vajag atpakaļ dabūt. Es jau domāju, cik tas ilgi būs, cik tas ilgi notiks, bet zin kā, tā kā es visu mūžu esmu naturāli trenējies, vecīt, tas viss tik ātri atnāca atpakaļ. Muskuļu atmiņa ir. Ļoti ātri, vienkārši. Es tev burtiski pateikšu tā, man pat mati vēl nebija, saprot, no ķīmijām bija izkrituši mati, uzacis, man pat vēl mati un uzacis nebija pilnībā ataugušas. Man jau bija šeips atpakaļ. Es katru dienu pēc spoguļa tikai čot, kas redzu, reāli nāk, viss atpakaļ, viss labi. Jo man bija arī ķīmijās nokrituši tikai kaut kādi 6-7 kilo bija nokrituši nost. Nu, tas liekas, varbūt kādam nav daudz, bet rēķim man nav tauku masa gandrīz nekāda. Tā kā tas ir muskuļos, saprot. Gan kaut kādi muskuļi ir, nu, gan bišķiņi noēsta nost un pazuduši, nu, gan arī tas, nu, ūdens daudzums un viss, nu, uz tā visa rēķina. Bet, jā, ļoti ātri bija atpakaļ un spēks bija atpakaļ. Un pēc tam man pat, ja godīgi liekas, man ķermenim tāds restarts aizgāja, kas pat palika vēl spēcīgāks, reāli. Spēcīgāks kā jebkad agrāk. Damn, dude, jā, jo tās lietas, kas nāk mūs izārdīt, beigās nāk mūs uzbūvēt. Jā, tieši tā. Un pēc tam, jā, drusiņi bija kaut kāds moments, kad es tur sāku varbūt neveselīgāk nedaudz ēst nekā agrāk. Es tur atļāvos, tur čipšus apēst vairāk, tur, kaut kādu bulciņu, kaut kādu šokolādu, kā, nu, vienā brīdī. Bet tad es tā ļoti ātri sev pieķēru, tā, paga, ko es tagad daru? Tas nav labi. Jo es vienā brīdī saku, kāda jēga no tā veselīgā uztura, ja es tur saslimu, ar to ļaundabīgu audzēju. Bet es saprotu to, ka, ja es būtu dzīvojis neveselīgi, es visticamāk būtu vecīts zem zemes. Tāpēc es sapratu, ka tas ir tas, kas man izglāba tieši, tas, kas man izvelk ārā no sūdiem. Tā kā, jā. Tā kā nemetam rokas gaisā un nesākam ēst vienkārši maķīti, turpinam būt veselīgi un tev ir lielāka iespēja tikt ārā no turienes, vai ne? Tieši tā. Bet pagaidi, sanāk, kad tā jau nebija pirmā reize, tev tā kā bija 2 reizes tas. Jā. Un kad tas notika? Tas notika ar kaut kādu pusgadu atšķirību, apmēram. Es pilnībā izārstājos, viss kārtībā, sāku jau trenēties, močīt, un tad notika tāds moments, ka man sāka sāpēt vēders atkal, un es to ignorēju, es domāju, labi, gan jau pats pāries, gan jau nekas tur nav. Beigās naktī pamostos no tādām brutālām sāpēm, aizbraucu uz traumām, man uztaisa sonogrāfiju, sonogrāfijā pasaka, Klau, jums tur kaut kas tur pilnīgi, tur visi jums rīt braucat uz stradiņiem rītā. Jo viņi apskatījās manu vēsturi, nu, ka man ir bijušas tur tikko ķīmijas vēzes, bla, bla, bla. Viņi tādu vispār, pilnīgi pacēla robu, braucat uz stradiņiem ātri rītā, nu. Un viss, un es aizbraucu, un man saka, nu, diemžēl, viss ir atpakaļ, tieši tāpat kā bija pirms tam. Iedomājies. Un iedomājies atkal otrais pārbaudījums, ja? Tu izturēji vienreiz, malacis, davai, bet tagad vēlreiz, un vēl stiprāk. Tāpēc, ka tas bija viss, saprot, visas tās ķīmijterapijas un operācijas, viņas nebija pietiekamas. Nu, ķīmijterapijas nebija pietiekami spēcīgas, un operācija bija jāveic vēl sarežģītāka nekā iepriekš. Jo ar to visu nepietika, acīm redzot, kas bija pirmajā reize. Tāpēc es sapratu, ka būs vēl grūtāk. Bet man bija tāds, nu, atkal, vecīt, iedomājies, man pilnīgi tas pats mindsets, kas pirmajā reizē. Vispār. Ok, nu kā ir, tā ir. Zini, sākumā es sagruzījos, jo, zini, par ko es sagruzījos sākumā? Es domāju, ja tas atgriezās, es domāju, ka tas vēlreiz atgriezīsies, un vēlreiz, un es tāds sāku jau domāt, ka es pēc pusgada vispār vairs nebūšu dzīvs. Es domāju, ka es vienkārši vispār nomiršu. Ka šis ir tas gadījums, kad cilvēks nodzīvo līdz 27 gadiem un aiziet pie dieviem. To tā domas arī pieļāva. Bet īstenībā arī, kad es ļāvos tam, teiksim tā, tai likteņa gaitai, es sapratu, bet es tāpat tur nevaru neko kontrolēt. Nu, pat ja tā būs, nu labi, kā ir, tā ir. Es tur neko nevaru vairāk izdarīt, kā tikai, no savas puses visas šīs darbības. Un, jā, un tad neko, atkal nācās visu to darīt, visas tās operācijas.
Šoreiz man grieza vēdera vaļā pilnībā. Varbūt pamanīja, ka mēs tur zālē pēc tam fočējāmies. Vienkārši man rēta no šejienes līdz šejienei. Kārtīgi trofeja. 40 kaut kad 5 centimetri, jā. Uztaisīja man tādu operāciju, pēc tam vēlreiz tās ķīmijterapijas un stiprākas, un to es arī jūtu, ka stiprākas tiešām bija vēl sūdīgāk. Bet nu neko, tieši ar to pašu mindset izgāja cauri. Beigās, jā, vārsts tā kā pateica, ka tagad izskatās, ka točna viss safe. Nu, labi, neko, atkal fully grindā zālē iekšā. Un pat interesanta operācija arī bija baigi jautra, kad man tur vispār tas ķirurgs teica, nu, nē, nu, tu tur mēnesi, 2 mēneši, nu, neko, nu, gults režīms apmēram. Es tāds, nu, kāds gults režīms, es jau mājās biju, zinu, kā es tur mājās mēģināju plankā nostāvēt, mēģināju atspiesties lēnā garā, jau pēc nedēļas, principā. Nu, pamazām, zinu, es jau sevi liku atpakaļ iekšā disciplīnā un sāku jau močīt. Un bija ļoti ātri, principā, pēc mēneša es jau pat sāku jau džimā trenēties, un viss bija jau, nu, tā kā, un ļoti ātri atgūt to formu atpakaļ. Es teikšu tā, 4 mēnešu laikā, vienkārši dienu pret nakti. Jo man arī bija bilde, zinu, pie spoguļa, es tāds nofočējos, pilnīgi, zinu, viss nokrities, viss plakans, viss tāds vēl aizlējies bišķiņ no tām ķīmijterapijām, jo no viņām baigi uzpamst viss ķermenis. Un tad bilde pēc 4 mēnešu izstāsta, kā Džeks būtu uz steroīdiem sēdējis. Nopietni tās atšķirības, cik liels 4 mēnešos bija, ja? Nu, ļoti liels. Ļoti. Crazy. Jā. Un tas arī motivē pēc tam, zini, kā tu paskaties, cik ātri tu esi transformējies, un tu saproti, nu viss jāturpina grindot, es tulīt būšu vēl labāks, nekā es biju iepriekš. Un klausies, vecīt, nu šitie notikumi nav nekādi tādi vienkāršie, un ļoti daudz cilvēki iet cauri tam, un ļoti daudz cilvēki par to pat nerunā. Tā kā, ko tu ieteiktu tādiem cilvēkiem, kas ir tādā situācijā, ko darīt? Jā, es ieteiktu tiešām, nu, kā jau es iepriekš minēju, to mindset censies to pozitīvo saglabāt, pieņemt, vienkārši galvenais jāpieņem tā situācija. Tu saproti, ka, nu, tev nav jēga par to gruzīties. Tas notika un notika. Bet es arī ieteiktu, varbūt paskatīties arī citus, jo es tikai pēc tam, kad es izārstējos, man nejaušām sāk kaut kur parādīties, piemēram, arī citi sportisti, kas ar to ir slimojuši un kā viņi tam tikuši cauri, cik veiksmīgi. Vienkārši apskatīties to veiksmīgus piemērus, apskatīties, kā tie cilvēki ir rīkojušies. Tiešām mazāk skatīties uz to slimnīcu, kādi tur cilvēki guļ, cik viņi ir novājināti, cik viņi ir jau, nu, teiksim tā, gatavi jau atvadīties no dzīves. Protams, ja tu tādiem guli blakus un skaties uz viņiem un klausies uz viņiem un tur daudz no sāpēm vaida visu nakti, saproti. Protams, ja tu tādā vietā guli un skaties visu laiku uz viņiem, tu jau sāc lēnām arī ieslikt tajā un sāc pieņemt tādu pašu mindsetu. Tāpēc viss, es domāju, pēc iespējas vairāk ir jāmauc ārā. Otrs, ko es aizmirsu pieminēt, es ļoti daudz laiku pie dabas pavadīju. Es tā kā nekad dzīvē tik daudz nebiju braucis pie jūras, brauc uz mežu, staigāt, visu laiku vienkārši staigāt pie dabas. Jo es sapratu, ka tas arī bija tas, kas man baigi nomierināja. Zini, kā tas klusums. Nevis, ka tu sēdi visu laiku telefonā, noslogo prātu, skaties, stimulē smadzenes visu laiku dopamīnu, bet ka tu reāli izbrauc ārā pie dabas, paklausies vienkārši klusumā. To tāds meditatīvs stāvoklis aiziet. Vienkārši vajag atrast to, kas tev dod to mieru sajūtu. Un viss, un zini kā, tu jau nostaigājies pa to mežu, tu noiet 10 kilometri, vienkārši tas pilnīgi beigts. Un tu jau atbrauc mājās, un tu jau esi tāds sagurs, tu veselīgi pāēd, padzer ūdeni, ej gulēt, viss. Un tev pat nebija laiks domāt par negatīvo, domāt par sūdiem. Ja tu visu laiku sēdi kaut ko, nezinu, lūri telefonā, nu, nekādas citas domas tev nevar būt tikai kā negatīvās. Visu noteikti. Man patīk, ka tu pārņem kontroli par to savu dzīvi, ka tu pat saviem tuviem teici, ka neielieciet man kaut kādā upurī. Es iziešu cauri tam kā uzvarētājs. Jo tiešām mums ir divas izvēles. Vai nu iekrist upurī, kāpēc tas notiek ar mani, vai ne? Un otrs, es iziešu cauri šim kā uzvarētājs, kā fucking supervaronis. Jo zini, dažam labam ir tā, ka viņi gribās, lai viņu žēlo. Ja? Jo man pašam arī, bērnībā, kad es stāstīju, ka man bija tie grūti emocionālie brīži, man arī gribējās, lai man žēlo. Un es pats sevi žēloju visu laiku. Un tad es pēc tam sapratu, ka tā žēlošana ir tas, kas tevi iedzen vēl vairāk tajā upuru mentalitātē, kā tu saki. Ja? Tad, tāpēc arī es jūtu, ka, ja mani žēlos arī apkārtējie, tad tā kā viņi rada manī lēnām to upuri, un manas smadzenes jau arī tiek kodēti uz to, saprot? Tā kā, ja tu viņiem pasaki, nē, davai, muti ciet, šito tēmu nerunājam, ar manīm viss ir labi, davai. Tā kā viss stay pozitīvi, jo ja tev apkārt tiešām viss arī notur to pozitivitāti un viss ir kārtībā, tu jau pats arī aizmirsties lēnām un tev viss ir labi.
pavisam noteikti, un galvenais kontrolēt, kāds ir tas tavs inputs, ko tu uzņem to informāciju. Arī nevis skaties tā kā sliktos cases, bet skaties pozitīvos, kur cilvēki iznāca ārā spēcīgāk, daudz ko iemācījušies no tā visa. Un, ja, piemēram, es tagad tev paprastu to posmu, ja tu atskaties uz to posmu atpakaļ, kas bija tas, ko tu visvairāk iemācījies no tā visa? Jā. Jā, tas arī laikam ir tas, ko es iemācījos, kad vienkārši let it go. Tā kā ļauties flovātai dzīvei. Tāpēc, ka tu nekad nevarēsi 100% nokontrolēt visu. Tu vari sevi nokontrolēt, bet ārējos apstākļus, kas tevi ietekmē, tu nekad nevarēsi nokontrolēt 100%. Visas šīs neparedzamās lietas, cilvēki var avārijās iekļūt, saprot, var notikt tādas lietas ar tiem, kuras tu nekādā veidā nenokontrolēsi. Tāpēc tādām lietām vienkārši ir jāļaujās. Ja tas ar tevi ir noticis, tad viss vienkārši pieņem to situāciju, jo tu viņu ātrāk pieņems, jo tu ātrāk varēs virzīties uz priekšu, uzlabot sevi, savu dzīvi un uzlabot visu šo situāciju. Nu, bet, zin kā, es tā skatos, tev arī jābūt ir apakšā kaut kādai lielai motivācijai, vai ne? Un kas tavuprāt, tev bija tā lielā motivācija? Kāpēc tu nepadevies, kāpēc tu cīnījies, kāpēc tu to darīji? Manuprāt, tas sports un tas viss, tas dzīvesveids ielika man to lielu motivāciju. Jo man tas vienmēr ir bijis kā tāds motivējošs faktors, ka es vienmēr gribu būt labāks nekā es biju vakar. Protams, tas man varbūt vairāk uz sporta tendēts, bet tāpat laikā arī uz visu emocionālo un mentālo stāvokli. Jo tu jau visu laiku centies būt sevis labākā versija. Ja tu uz to beidz tiekties, tad, uz kurien aizved tavas sliedes vispār? Tad, ja tu uz to beidz tiekties, tad tu vienkārši tu dreifē pa dzīvi. Vienkārši. Tu nevis eju augšā uz to punktu, bet tu vienkārši kaut kur sāc ripot, kaut kur apkārt, bet ne uz to augstāko mērķi savu dzīvē. Tā kā ir vienkārši jānotur tas mērķis un jātiecās uz to. Es tev pilnīgi piekrītu. Mērķim ir jābūt, jo ja nē, tu vienkārši iekrīt komfortā un tu netiec izspiest ārā savai labākajai versijai. Tā kā ļoti bieži, kad es ar cilvēkiem runāju, kas ir tas, ko tu vēlies sasniegt, viņš pat nav padomājis. Loģiski, tev nebūs nekāda motivācija, kā spērt ārā no gultas. Tu negribēsi censties kļūt labāks, tu negribēsi strādāt pie sevis, tu negribēsi pelnīt vairāk, tu negribēsi to darīt, jo attiecīgi, jā, tev vienkārši nav tas mērķis, kāpēc tu to dari. Un tev viņš ir jāatrod. Atrod to mērķi un dari lietas labad, lai tu uz to arī aiziet, vai ne? Jā, tās komforta zonas ir baigi bīstama lieta. To es arī esmu sapratis. Es pats arī esmu sēdējis apniecīgā darbā, komforta zona, it kā viss kārtībā, tu dzīvo, bet zini tādu vienmuļu dzīvi, un tu tā jūti, kaut kas baigi pietrūkst. Bet nav arī tā kā super motivācija, lai kaut ko mainītu. Un tad vienkārši to beigās jāsaprot, vai tu tiešām esi gatavs visu dzīvi pavadīt šādi. Tas gatavs visu dzīvi nosēdēt, piemēram, tajā apnicīgajā darbā, kurš tev riebjās. Vai arī visu dzīvi darīt kaut kādas, tusēt piekdienās, sestdienās, nākamajā dienā mosties ar pohām. Tiešām tas ir tavs augstākais mērķis, ko tu dzīvē gribi izdarīt. Tā kā, dzīve tev nebūs restarts, nevarēs tā kā, GTA nospiet restart un sāc no jauna, viss kārtībā, pareizi. Un mēs gribam noteikti izdzīvot visa veida emocijas, vai ne? Te ir tik daudz pieredzes, ko tu pasaulē var iegūt ceļojot, kļūstot labāk, satiekot cilvēkus, visu kaut ko izmēģinot. Un tiešām tu vienkārši gribi pasēdēt pie datora, pastrādāt 9 stundas dienā, aiziet mājās, paēst čips, skatīties televizoru. Tiešām, tu negribi redzēt, kas te ir pasaulē, tu negribi darīt vairāk. Jā. Un visi šie smagie notikumi man dzīvē arī devuši to, kad es saprotu, cik dzīve ir īsa arī. Tev nav neierobežots laiks dots. Jo pirms tam, ja es tā dzīvoju ar tādu mindset, labi, rīt izdarīšu to, labi, to vēlāk, to vēlāk. Tu visu laiku atliec. Un beigās, tu jau arī nepaliec super spēcīgāks, ejot laikam priekš. Tev 40 gadi, 50 gadi, viss tev lēnām motivācijas sāk zust. Un tā arī tev tā dzīve beigās paiet tā dreifējot vienkārši bez jebkādiem mērķiem. Tāpēc ir vienkārši jārīkojās tagad un jāizkāp ārā no tās komforta zonas. Jo, ja tu no viņas nekad neizkāpsi, tad, kas ar tev notiks? Tu vienkārši tā kā, bez satura tāda lola izdzīvot to dzīvi un viss. Jā, kādam arī jābūt ir NPCs, tie cilvēciņi GTA, kas nedara neko, vai ne? Viņš vienkārši staigā riņķī, viņš neiet misijas, viņš vienkārši staigā riņķī, viņš ir ieprogrammēts to savu ikdienu dzīvot, un tas ir arī viss. Un tādas cilvēks, diemžēl, vajag, un kādam ir arī jālaužās ārā, un kādam jābūt tam supervaronim. Un attiecīgi var redzēt, vecīt, tā kā respektev, jo tiešām tas ir vienkārši crazy. Tā ir viena no trakākajām lietām, kas ar cilvēku var notikt, un izstāst, ka tu esi izgājis cauri kā uzvarētājs. Un jautājot tālāk, tad kā tev liekas, kā tev šīs divas situācijas tā kā ir ietekmējušas, tā kā tagad skatīties tālāk uz dzīvi, un kā tu to izmanto sevis labad?
pretī citiem mērķiem varbūt. Jā. Skatoties tālāk uz dzīvi, man liekas, arī nevajag iespringt ar domāšanu par ļoti tālu nākotni, jo citreiz arī tu sevi nograuzi visu laiku domājot un pārdzīvojot par nākotni, bet tu vienkārši dari konkrētajā dienā, tu dari vislabāko, lai tu zini, ka nākamajā dienā tu atkal startē no tā paša punkta. Nevis no tā paša punkta, bet teiksim tā, tu veido katru dienu labāku sevis versiju. Nevis tur domāt par tālu nākotni un pārdzīvot, kas tur būs pēc pusgada. Zini, dzīvo tik tālās lietās. Protams, tev ir uzlikts mērķis, nosprausts, piemēram, labi, es tur gribu, māju uzbūvēt, vai ko. Tas nav slikti, es nesaku, ka par tādām lietām nevajag domāt. Bet ir cilvēki, kas ieslīgst un pārdzīvo, kas būs pēc tam, un viņi dzīvo nākotnē. Viņi nedzīvo tagadnē. Tev realitātē jāsāk tūlīt pat rīkoties. Jo es esmu tiešām arī ar daudziem runājis, ka, es gribu sākt trenēt, es gribu darīt to. Es saku, šodien, kāpēc? Kas tev šodien laiks nav? Kas ir? Pasties grafikā, var šodien? Ej, sāc šodien vienkārši. Ko tu gaidi vēl? Tas pats arī, man daudz arī, raksta tur privāti un jautā, kā tur uzsākt trenēties, kādus viņi. Es saku, vienkārši pat neiedziļinies tajos vingrinājumus. Vienkārši sāc kaut ko darīt, kaut kādas pamatvingrinājumus, kaut kādas bāzes vingrinājumus, vienkārši sāc taisīt. Jā, paņem treneri pirmo mēnesi kaut vai. Tāpat kā es, kad tajos 15, 16 gados arī paņēmu treneri, vienu mēnesi, nogāju treneri, lai es saprastu to tehniku pareizi, lai es nesačakarēju kaut ko. Man tas viens mēnesis, ko man tas treneris pamācīja, man tas mēnesis vēl joprojām ir devis līdz šai dienai. Ļoti daudz vingrinājumu, ko es iemācījos tur, 12 gadu atpakaļ pareizi taisīt. Viss, man tā skola ir ielikt vēl līdz šai dienai. Viss ar to mēnesi pietika. Tā kā arī cilvēki bišķiņi sarežģīja, kā daudz ko. Viņi tur skatās kaut kādas bodybuilderi, tur vingrinājums, tur 1000 dažādi vingrinājumi, ko labāk taisīt, ko sākt. Viņi sāk domā, kā darīt, bet viņi nesāk vienkārši darīt. Jā. Tur vienkārši jāsāk to darīt. Par daudz informāciju, par maz rīcības. Tieši tā. Un to es uzreiz arī saku, tā kā neovertinko, vienkārši tiešām sāc velkt kurpes un ej uz džimu un uzkāp uz treadmill, paraust kaut kādas mašīnas, iepatiksies un tad sāc meklēt kaut kādus plānus, trenerus, lai kas tev pieslīpē to visu. Galvenais ir sākt, jo tas, ka tu vienkārši domā par sākšanu, tas tev pilnīgi neko nedara. Jā, jo iedomājies, tu arī sāc to darīt, beigās tu tur mošku iepazīsties ar čāli kaut kādu. Beigās viņš jau ir riktīgi uztrenējies, viņam jau ir zināšanas. Jūs sākat runāt, viņš tev sāk trenēt bez maksas vienkārši. Come on! Jā. Tādi gadījumi arī ir. Es arī esmu sapazinies zālē ar daudziem džekiem, pēc tam ieeja. Galvenais nevajag kautrēties, arī pajautāt. Es esmu tik daudz reizes kādam agrāk jautājis, kā tu to taisi, kā pareizi šito, kā tik daudz var pacelt, pastāsti, parādi. Tu esi kādreiz redzējis, kāds atsaka kaut ko parādīt, bet tur vienmēr ir lielāko prieku, visu, vecīt, skaties, šitā. Visi jau vienmēr ir entuziastiski par to savu tēmu, ko viņi dara. Viņi pēc tam arī ar prieku to visu pastāst un parāda. Tā kā informācija arī var iegūt visur apkārt. Tā kā, pat ja kādam nav naudas trenerim, tāpat nekautrējas kādam pieiet, pa vienu dienu tam pajautā, vienu dienu tam pajautā no sērijas. Tev neviens par to nesatīs, pat ja viņš tev negribēs atbildēt. Tu būsi pamēģinājis, tu būsi izslēdzis šo opciju vismaz, Tikai vienkārši jāiet tur, jādara, un tas to momentumu dos, un man ritīgi patīk tā tava domāšana, ka pa priekšu spēr to pirmo soli, un tad atvērsies tie pārējie. Tā tik tiešām ir. Tāpat jau, ka tu brauc ar mašīnu miglā, tu jau neredz 300 metrus uz priekšu, tu knapi redz 5 metrus, bet tu pabrauc uz 5, tu redz nākošos 5, un tev atverās. Tas cilvēks ienāk tavā dzīvē, tas sapazīstina ar to, tas tev iedod tādu informāciju, tev viss sāk klikšķēt. Bet tas, ka tu sēdi mājās, man vajadzētu iet uz tu štuko kaut ko, tas tev nepie kā neaizved. Rīcība jāiekustās ir. Tā kā ritīgi cool. Un, skatoties tagad uz to tavu dzīvi tālāk, noteikti, tev ir tāda kā uzvarētāja mentalitāte ar visu šito, vai ne? Jā. Un kā tev tas tagad palīdz, protams, gan sportā, gan biznesā, varbūt, pastāstīt, varbūt kā tās visas grūtības tev tagad līdz? Zini kā, es tagad nebaidos vairāk rīkoties, es nebaidos kaut ko kādam pajautāt, es nebaidos no atteikumiem, es nebaidos no kaut kādiem izaicinājumiem, jo zini kā, es iepriekš baigi tur pārdomāju, ja nu es pajautāšu, ja nu man pateiks nē, ja nu man tas, ja nu tas. Zini kā, bija tāds kaut kāds iekšējās bailes, kas tev visu laiku attur no kaut kādām rīcībām vai darbībām. Tagad es saprotu, kas var sliktākais notikt? Man pateiks nē, un kas tad tur? Bet reāli, te ļoti laba perspektīva, jo lielākā daļa cilvēki
negrib būt atraidīti, jo tas viņam raisa bezmaz vai nāves bailes. Jā. Un tad, kad tu esi bijis pie tām nāves durvēm, viss ok. Kas cilvēks pateiks man, nē, oi Dievs, man baigi sāpēs, ne, norīšu un iešu tālāk. Jāsaprot jau arī tas, ka tas cilvēks, kurš tev pateica, nē, nu, arī kas viņš tev ir, vai tad viņš ir tev lielā kaut kāda autoritāte, viņš nezinu, vai tev mamma, vai tavs tēvs, viņš ir vienkārši viens no miljardiem cilvēku. Tu neizpatiks arī visiem cilvēkiem, tas arī ir jāsaprot. Jo arī pasaulē ir tik daudz un dažādi cilvēki, kad es arī esmu beidzot, teiksim tā, kļūst pārliecinātāks par sevi nomierinājies. Nu, jo agrāk man arī baigi likās, ko kāds par manīm padomās. Ja nu kāds, arī, piemēram, zini, kaut es sāku sevi filmēt, ja, un video likt kaut kādu pusgadu atpakaļ tikai. Es pirms tam nereiz to nebiju darījis. Kad es sāku darīt, es tā kā skatos tos video, un man bija grūti vispār saņemties, iepublicēt kaut ko. Es domāju, ko par manīm padomās, tā kā, ja? Man tāds domas ielauzās galvā, tad es domāju, kāpēc man tāds domas vispār galvā nāk? Es tāpat ielikšu pofik, tur pusē vispār būs vienalga. Pusi tāpat aizsvaipos garām, un pat ja kādam interesēs, tad tāpatās, nu viņš noskatīsies to. Nu, un kas notiks? Kāds iekomentēs kaut kādu sliktu komentāru? Un kas tas ir, kas iekomentē? Tas ir viens no biljona kaut kāda maza radība, skudriņa, skudrupūznī. Kāda to starpība, ko viņš saka vispār? Tu esi pats par sevi, tas individuāls cilvēks. Tur jādzīvo sev vienkārši. Un pasties, tā kā tādas mazās limitācijas ļoti daudz cilvēku satur. Un es zinu, vecīt, es biju tieši tāds pats, tad, kad es sāku postot, tas gan bija 5-6 gadu atpakaļ. Es atceros, paņemu telefonu rokās, sāku filmēt tāds, bļāns, tas zobs bišķi šķīps, tad bišķi mata atkāpjās, ko tie citi cilvēki manīm padomās. Es jau uzreiz sāku domāt, tāds, nē, pagaidi. Davai jābeidz domāt par sevi. Okay? Jāsāk ir domāt, ka es ar to visu varu tā kā palīdzēt kādam cilvēkam. Who fucking cares, ka tas zobs šķīps mata atkāpjās? Galvenais ir tā ziņa un tā enerģija, ka tu gribi palīdzēt tam cilvēkam vai nodot informāciju, parādīt kaut kādu problēmu. Pofīgi, kā tu izskaties. Tieši tā. Un tu nezini, kuram otru pus tā ekrāna tu palīdzēsi ar to. Tas manā gadījumā, tas mindset ir tāds, jo es tikai pats reāli izvilku sev ārā no tā zemākā punkta, tikai tad, kad es redzēju, viens čoks Instagramā lika motivēja. Nepadodies tev, pofika grūtības tev būvē. Man bija tāds, ko? Būvē? Grūtības būvē? Man nav jābūt upurim? Tāds, oh shit. Yeah. Un tas man uzmotivē. Un tam man bija tāds, es esmu mūžīgi pateicīgs tam džekam, tad man reāli ir jādod atpakaļ tas. Un jārāda arī, ka tu vari iet cauri grūtībām kā uzvarētājs un močīt un nepadoties. Un tagad, saņemot atpakaļ tur ziņas, ok, tur ir fucking daudz negatīvie komentāri, bet man pilnīgi vienalga par tiem negatīviem. Man par tiem pozitīviem. Kad cilvēks uzraksta, Mārtiņ, fucking vecīt, es dēļ tev neuzmet striķi kaklā. Mārtiņ, vecīt, es dēļ tev esmu beidzis dzert. Mārtiņ, vecīt, es tev vispār nekad neko neesmu rakstījis, bet tavs rīt story reāli motivē. Tāds, damn, dude, kolosāli. Tieši tāpēc es to daru. Un es to daru ar to, ka, ok, varbūt cits tur nevar atļauties man servisu, bet es dodu tāpat, jo es zinu, ka kādam tas var nodrēt. Es viņu izvilkšu ārā no tās zemās bedres. Un viss, tā ir, teiksim tā, labā karma, ko es dodu ārā, un varbūt arī kaut kādā brīdī viņi nāk atpakaļ. Jo jāsaprot tas, ka tiešām tie, kā tu pareizi saki, tie negatīvie komentāri ir daudz, bet viņi nav jāņem vērā tādēļ, ka kaut ko negatīvu pateikt, tas ir ļoti vienkārši. Vienkārši kāds paņem kaut ko, man tur nepatīk, kā tu izskaties, tu tur tāds šitāds. Viņi izmet ārā, pat nedomājot par to. Tur jāsaprot, ka tam negatīviem vispār nav nekāda enerģija. Tev nav viņš jāņem vērā. Bet varbūt tūkstošiem tie negatīvie komentāri, ja? Bet viens pozitīvs. Bet iedomājies tas pozitīvais, cik tam ir liels spēks, ka tu esi kādam noņēmis cilpu no kakla, ja kāds saka. Iedomājies, kā tas atsvaro tos tūkstotus sliktos. Tie slikti, viņiem vispār nekāda vērtība nav. Tie ir kaut kādi subjektīvi viedokļi, pilnīgi kaut kādi cilvēki, kas vecīt sēž, nezinu, garāžā buhā katru dienu, ja? Kāda jēga to tādā viedoklī vispār klausīties un vēl tā kā pēc tam sevi šaustīt par to. Man tur pateica, ka es tur ne tā izskatos. Kaut kāds džeks, kurš tiešām skrūvē žiguli un katru dienu buhā, ja, tur tajā garāžā. Vai arī tu vienam cilvēkam izglāb dzīvību, vai arī izmaina mindset. Ja. Cik tas daudz maina atkal dzīvē. Un iedomājies, un tam cilvēkam apkārt. Viņš vēl maina pēc tam citus. Vēl. Tas ir milzīgs ripple efekts. Jā, tur nenormāli. Vienkārši cilvēkam nākotne viss mainās. Iedomājies, kādu tas iedod efektu. Jā, un tāpēc es zinu, ka otrpus tām kamerām ir cilvēki, kur tā kā grib dot kaut ko, viņiem ir daudz ko dot, viņi ir gudri, bet baidās tajā kameras priekšā runāt. Es saku, beidz domāt par sevi. Dod to visu informāciju ārā, jo tas, kas tev ir palīdzējis, arī palīdzēs ļoti daudziem cilvēkiem un pofīgi par to heitu. Tā kā
Pat arī, ja tev soli nogalināt, ok, lai viņi to dara kaut vai 2 reizes svētdienā, bet vismaz kādam būs reāli dzīvība uzlabojusi. Un otrs arī tas, ka jādara tas, kas tev patīk tiešām. Tāpēc, kad es savā dzīvē arī sapratu to, ka tajos 18 gados es aizgāju dzīvē bišķiņ savādāku ceļu, bet es jau iekšā jūtu, kas man patiesībā patīk. Es sapratu, ka es gribu kaut ko, piemēram, ar sportu darīt. Es sapratu, ka es gribu motivēt cilvēkus, kaut ko stāstīt, kaut ko rādīt. Bet, zin kā, man bija tāds, bet ar to taču nevar naudu nopelnīt. Es labāk darīšu to. Un es sāku darīt kaut kādas citas lietas, kur es varu nopelnīt naudu, bet es jutos nelaimīgs. Un kāda no tā jēga? Tagad man pagāja 10 gadi, tagad man ir 30 gadi, un es tikai tagad sāku saprast, ka es baigi daudz esmu darījis lietas, kas man nepatīk. Finanses viņas nesa, bet vai esmu priecīgs ar tām lietām? Nu, nē, tāpēc es arī ieteiktu katram startā jau vienkārši klausīt tā iekšējai balsī. Tev patīk glaznot? Bet tu domā, nu labi, bet es ar to nenopelnīšu. Bet ja tev tiešām patīk un tev padodās, tad tu saproti, ka tu pēc 10 gadiem vienkārši tev var būt savu galeriju un tu var pa miljoniem tirgot glaznas. Vienkārši tev ir jātic tam savam sapnim. Nevis tagad, man patīk glaznot, bet ar IT jomu ir labāk nopelnīt. Es iešu par IT-šņiku. Un tu vienkārši sēdi līdz 40 gadu vecumam, ienīsti sevi, ienīsti savu dzīvi, tu esi laikam nelaimīgs, tu esi depresijā, tu pat nespēji komunicēt normāli savu ģimeni, jo tu esi nelaimīgs. Un viss tā, principā, dzīve ir, ne gluži over, nekad nav par vēlu. Arī 40 gados var mainīt sfēru. Tā kā arī nevajag baidīties mainīt tiešām sfēru. Es esmu dzirdējis gadījumus, kad Džeks nostrādā par ārstu, nezinu, līdz 35, 38 gadu vecumam par ārstu strādā. Viņš beigās saprot to, ka viņam vienmēr dzīves sapnis ir bijis par arhitektu strādāt. Džeks vienkārši paralēli izmācās par arhitektu un sāk 40 gadu vecumā par arhitektu. Un viss, un ļoti veiksmīgi, visi 5 gadi, labs bizīts iet, viss notiek. Un super happy, Džeks. Tā kā nekad nav par vēlu. Par vēlu tagad tas kapā reāli. Stabili. Un es par to teikšu, jā. Iedomājies to perspektīvu. Tu labāk izvēlies dēļ naudas, tā kā nodzīvot, 10-15 gadus būt nelaimīgs, nekā, ka tu varēji reāli tajā laikā tos 10-15 gadus būt laimīgs, tu dari to, kas tev patīk. Un arī esotajās patīkamās emocijās tev dzīve skaistāk. Tu vienkārši vibrē pavisam citādāk. Un kas notiek, ja tu vibrē augstākās emocijās? Varbūt, kamēr tu dari to foršo lietu, tev atnāk perfektā biznesa ideja, kas tev arī reāli to biznesu pacels līdz debesīm. Mūsdienās ar pilnīgi visu var nopelnīt. Vienkārši jābūt perspektīvām, jāprasa ir cilvēkiem palīdzību, un viss notiksies. Un es arī iekāpu tajā pašā kļūdā, vecīt. Es jau biju izspiests šim dzīvesveidam ļoti agri. Līdz tehnikumam es jau biju ļoti labā formā. Es jau 11, 12 gados sāku trenēties. 14, 15 gados jau es biju fucking ritīgs beefs, un es biju ritīgi veselīgs, un es jau startēju sacensībās, es izstījos ritīgi kolosāli. Bet es neuzvarēju sacensības, pazuda motivācija, nebija cilvēku apkārt, kas man uzmotivē. Man noved no tā ceļa, es sāku ballēties, aizgāju pavisam citā trajektorijā, noved sev līdz zemākam punktam, un pēc tā zemākā punkta es tikai tad atkal kāpu atpakaļ uz to dzīvi, kur es dzīvoju tagad. Principā man 2 gadus bija posms, kur es pilnīgi savu novedu nost, bet es viņam esmu pateicīgs, jo tas man nostiprināja tās saknes, ka, tā štela bija tā, kas man patīk. Un ar to es gribu teikt ļoti daudziem cilvēkiem. Tā dzīve, kur tu gribi dzīvot, jau ir bijusi izspiesta pretī jau diezgan agri. Viņi tikai dēļ tā, ka viņi skrēja pēc kaut kā cita, to nepamanīja. Tā kā, ja jūs gribat mainīt savā dzīvē kaut ko vai atrast to savu dzīves misiju, es teikšu tā, skaties bērnībā, skaties uz jaunību, kur tev bija tās lietas, kas tev rītīgi patika, tur ir kaut kas apslēpts, un no turienes tu kaut ko var uzbūvēt. Un beigās, tas fitness, mentalitāte, emociju kontroli, viss man tagad ir izveidojis pēkšņi pa biznesu. Nekad mūžā es tajā laikā nebiju domājis, ka es ar kaut ko tādu varēšu nopelnīt. Jo kas tajā laikā bija? Apkārt tev bija tikai celtnieki, tev bija tikai mehāniķi un oficianti. Tas bija viss, ko es zināju. Ja tu ieej bļāvens SSā, tur ir 1000 tā kā reāli darba vakances, vai ne? Un ja tu vēl rodas dziļāk, tagad vēl kreatīvā veidā internetā tu var atrast dažādas variantus, kā nopelnīt. Tā kā, ja tev kaut kas patīk, ir tikai jāmeklē veidi, kā to varbūt attīstīt un būvēt tālāk, jo piemēram, manā gadījumā es tagad daru pilnīgi to, ko es mīlu, un tas, ko es... Jā, un daudz arī ietekmē, ģimene un draugi un vecāki, piemēram, vecāki tur arī, mēs te visi ģimenē juristi, tev arī jābūt juristam, tev arī jābūt ārstam, to arī, tiešām, tajā momentā tas ir vienīgais moments, kad jūs varat vecākiem pateikt, nē,
klausies, es tev nepiekrītu. Man pilnīgi cits skatījums ir, man pilnīgi citas lietas patīk. Tu jau nepiedzimsti, labi, kaut kāds ģenētisks iezīmes tev var būt, bet tu nepiedzimsti ar tieši tādu pašu prātu, kā tiem vecākiem un tādiem pašiem talantiem. Nekad tu nepiedzimsti. Tāpēc tiešām ir jādara vienkārši to, ko tev liek tev iekšējā balss. Nekad neviens cits nezinās labāk par tevi, tikai tu pats. Nu, un, ja mēs pārnesam to sarunu, teiksim, tieši ap to sportu, jo vecīt, tev arī tā diezgan pamatīgi sasniegumi ir. Un par tiem sasniegumiem runājot, tas viss tev notikās pirms tām traģēdijām, vai tas bija pēc traģēdijām? Pēc? Jā. Un es tāpēc arī gribēju sapīt to stāstu kopā, jo man liekas, no turienes tev iznāca ārā tā uzvarētāja mentalitāte, un ka tu vienkārši mauc uz 110% arī sportā pēc tam, vai ne? Pirms tam es biju vienīgi piedalījies sacensībās boksā līdz 18 gadiem pa jauniešiem. Pēc tam es negribēju vairāk pa pieaugušiem boksēt, jo, zin kā, tur bez ķiveres un jau tā galva ir traumatiskāka, un es sapratu, ka es negribu daudzīt galvu, ja, teiksim tā. Bet pēc tam nekādās sacensībās nepiedalījos, vienkārši trenējos sporta zālē, boksā tīri priekš sevīm. Un jā, ar to ielu vingrošanu es jau sāku pamazām iepazīties jau paralēli sporta zālē trenēties, ja man vienmēr kaut kā patika. Tad es sāku tos maslapus trenēties un dīpas un tā tālāk, bet sacensībās nestartēju. Un tad bija tā, ka, jā, izārstējoties no visām šīm problēmām, man bija tā, ka kaut kā parādījās tāda motivācija, tikai tāds iekšējais, tāds cīņas gars kaut kāds, gribējās kaut kur jāpaprovē, kaut kur jāpiedalās sacensībās. Nejaušām pamanīju, ka ielu vingrošanā notiek tās sacensības. Un kā jūs to šodien stāstīju sporta zālē, kad es izdomāju, labi, aizbraukšu, patestēšu, tur piedalīšos, aizbraucu. Nostartēju divās kategorijās dažādās. Vienā dabūju 1. vietu, otrā dabūju 2. vietu. Un tad es sapratu, ok, ir potenciāls attiecīgi. Ja es nebiju tik ļoti gatavojies, esmu iegūs labas vietas. Un tad, jā, pēc 2 gadiem es piedalījos jau pasaules čempionātā, pirmajā savā tieši spēka kategorijā, jau vingrošanā. Tur es dabūju 5. vietu. Bet nebija tik daudz dalībnieku. Manā svarā bija kaut kādi 12 vai 13 dalībnieki tikai, ja, un tur es dabūju 5. vietu attiecīgi. Bet, rezultāts bija tīri labs priekš manīm. Un tad šogad nostartēju atkal savā jau 2. pasaules čempionātā. Atkal dabūju 5. vietu, bet bija 35 dalībnieki. Tāpēc es esmu ļoti priecīgs. Tas tā kā, mega rezultāts. Un uzstādīju priekš sevīm rekordus. Un tas, kas piedalās sacensībās, tas man arī dod papildus motivāciju, ne tikai treniņiem. Zini, kā daudz domā, jā, tu jau tur tikai pašī zālē kārtīgi, tu tur tikai hardkorā trenējies. Bet patiesībā nē, tu jau mēģini visu laiku ikdienā savu uzlabot to ikdienu. Tu domā par miegu, kā man uzlabot miegu, kā lai labāks miegs, kā labāku pārtiku, labāks tur, ūdeni vairāk dzert, vairāk kustības ikdienā, mazāk sēdēt dīvānā, mazāk sēdēt telefonā, vairāk svaigā gaisā, vairāk saulē. Tu tā kā, saproti, tu analizē priekš sevi, kas tev ir vislabākais, kā tu vari uzlabot savu fizisko performanci un mentālo performanci. Un tu saproti, tās lietas, kas tev dzen uz priekšu. Tas ir nereāli krūti, tik tiešām tas nav tev tikai tur pavilkties vai tur, papumpēties, pakačāties. Tu esi spiests domāt, kā uzturēt sev augstos standartos. Un es tagad aizdomājos, bāc, tiešām vecīt, tā kā katrā savā dzīves jomā tev ir jābūt reāli mērķim, jo tas mērķis tev būs spiests dot risinājumus vai situācijas, kur tu audz arī visur citur, vai ne? Tā kā no tā, ko tu stāstīji par fizisko, tas atspoguļojās tavā veselībā, tavā mentalitātē, tad pēc tam tā mentalitāte atspoguļojas tavā biznesā. Tad, kad tu esi jaudīgs biznesā, tu pēc tam vari dot ģimenei labāko dzīvi, un tas viss smuki saliekās kopā. Ja tev vispār nav nekur mērķis, tu vienkārši plūst autopilotā un tu vienkārši esi nospiests ar negativitāti. Jo sistēma tā ir uztaisīta. Negativitāte ļoti ātri ir ieeja tavā galvā, tavā zemapziņā, un viņi caur to tev mēģina kontrolēt, un attiecīgi, lai tu būtu vienkārši darbspēks NPCs. Tā kā tev ir jālauž no turienes ārā, uzstādot mērķis, dzenoties pēc tiem pakaļ, un pasties, viss tavā dzīvē aug un attīstās. Redz, tāpēc arī ir tas galvenais, kad arī citās tās dzīves jomās tev ir jādara tas, kas tev patīk. Jo redz, man tas motivē mani attīstīt visās jomās, jo man patīk tā iela vingrošana, un mani motivē tās sacensības, jo man tas patīk. Tas jau man nemotivē, tāpēc, ka es gribu medaļu. Man to medaļu nevajag. Es gribu vienkārši aizbraukt, parādīt labāko no sevis. Es gribu sagatavoties kārtīgi, es gribu pārbaudīt savus limitus. Un tas ir tas, kas man motivē. Tāpēc es pilnīgi visu inputu ielieku, lai es būtu veselīgāks, labāk atjaunojies, labāks miegs, kā jau es minēju.
Un tas pats arī ir, piemēram, uz biznesu. Ja tu biznesā darīsi kaut ko, kas tev nepatīk, kādā veidā tu vari būt tik motivēts, ka tu tagad centīsies katru mazāko jomu attīstīt priekš šī biznesa. Tu vienkārši darīsi kaut kādu pamatu lietu, tāpēc, ka tev tas vienkārši ir jādara un viss. Tu nevarēsi savu pušingot tālāk. Tad, ja tu dari to, kas tev patīk, nezinu, ko tev, kā es minēju, tu esi mākslinieks, ja tev patīk tur zīmēt, tad tu brauksi uz visādiem semināriem, tāpēc, ka tu zināt, es tur varu kaut ko iemācīties. Tu brauksi apskatīt citus mākslas darbus, tu meklēsi, kur iepazīties ar citiem māksliniekiem, meklēsi kaut kādas galerijas. Vienkārši tu tā kā pilnveidos savu pilnīgi visās tajās jomās. Nezinu, es neesmu eksperts mākslā, bet tu darīsi visu vienkārši, lai uzlabotu to savu darbību, ko tu dari, jo tev tas patīk, un tu to gribi uzlabot jau naturāli. Tev nav sevi pat jāpiespiež. Un progress equals happiness. Tas ir ritīgi svarīgi. Mums ir jāredz, ka mēs paši augam, paši attīstamies un būvējam sev pretī tiem mērķiem, kas mums dod to enerģiju un to drive, vai ne? Tieši tā. Es domāju, ka mēs dosimies tā kā uz izskaņas pusi. Es tev gribu uzdot tā kā pēdējo jautājumu, un tas jautājums ir tāds. Tev ir iespēja satikt Robertu, 15, 20 gadus atpakaļ. Tev viņam ir 40 sekundes laika, lai tu viņam pateiktu kaut ko, kas viņam palīdzēs uz viņu izaugsmu. Ko tu viņam teiktu? Es savai bērnības versijai teiktu, lai tu nebaidies, lai tu izkāp ārā no komforta zonas, lai tu saproti to, ka apkārtējo viedoklis ir pilnīgi nenozīmīgs, ka to nevajag ņemt pie sirds, tu vienkārši ir jāizkāp ārā no komforta zonas, jādara to, kas tev pašam tiešām patīk, kas tev ir tuvāks sirdī, un nevajag domāt par to, ko citi saka, ja tur kāds pasmējās vai kaut ko. Tas ir pilnīgi nenozīmīgi. Tu par šīm lietām aizmirsīsi jau pēc nedēļas. Labi, pat ja tu to ņemsi ļoti personīgi, bet tāpat tavā nākotnes versijā tu atskatīsies uz to atpakaļ, un tev liksies pilnīgas muļķības, kas tur bija. Tāpēc tur vienkārši jādara tas, kas ir tavs aicinājums. Un tas arī viss tur. Tas arī būtu tas galvenais, laikam, ko es teiktu. Perfekti, Vecīt. Par to es arī teikšu paldies, Robert, par kolosālu sarunu. Es teikšu tā, šeit mēs varētu sēdēt un runāt daudz ko, un es teicu, mēs jau arī vienkārši ēdot suši aizrunājāmies, un bija tāds to visu varētu filmēt, bija ritīgi kolosāli, un es domāju, ka mēs noteikti uzblīzīsim vēl kādu treniņu kopā, bet visumā es ritīgi ceru, ka cilvēki var kaut ko paņemt no tavu stāstu, jo tavs stāsts ir vienkārši kolosāls, noteikti daudz ko var paņemt no turienes un iemācīties, un par to es gribu teikt paldies visi, kas skatījāties, un es teikšu tā kā Robertam ir tāds kolosāls stāsts, tad ierakst kaut kādu galveno lietu, ko tu paņēmi no tā, lai tu aizej no šī podkāsta ar vērtību. Un paldies, ka skatījāties, saspiežam subscribe, like un šērojam storijos. Čau visiem!